Labdien! Šodien es jums parādīšu, kā uz OS X ir iespējams mainīt ikonas. Pirmkārt, kas jums nepieciešams, ir lejupielādēt sev vēlamo ikonu. To jūs varat izdarīt no Apple mājaslapas, konkrētāk apple.com/downloads. Izvēlēties All Downloads, Icons and Screensavers. Kad esat lejupielādējis sev vēlamās ikonas, šeit jūs redzat, kādas esmu lejupielādējis es, izvēlaties vietu, kur jūs vēlaties mainīt ikonas. Spiediet labo peles taustiņu, izvēlaties Get Info, izvēlaties ikonu, kur vēlaties uzstādīt. Piemēram, es izvēlēšos šo, nokopējiet to, ieklikšķiniet šajā mazā ikoniņā un iekopējiet. Tas ir tik vienkārši. Varat arī neizmantot copy-paste metodu, varat vienkārši ikonu pārvilkt. Lūk, kā uz OS X iebūvētā veidā mainās ikoniņas. Varat arī izmantot programmatūru, kas bez maksas pieejama lejupielādēšanai. Programma saucās Candy Bar. Programma darbojās uz tādu pašu principu, kādu es jums jau rādīju, uz copy-paste vai vienkārši ievalkot ikonas attiecīgā lodziņā. Šeit jūs varat mainīt arī Finder ikonu, varat mainīt ikonas aplikācijām, kā redzat, Safari ikona man ir mainījusies. Tāpat varat arī noklusētos izskatus mainīt mapēm. Tā kā šeit jūs varat eksperimentēt, cik vien jūs vēlaties. Ceru, ka šis manuāls jums noderēs. Uz drīz redzēšanos. Visu labu!